visiem. Ar jums atkal esmu es, Dainis. Esam Sporta klubu Olimps un šodien es trenēšu kājas un plecus. Bet no sākuma, lai es varētu trenēt kājas, vajag iesildīties. Nu tā, esmu iesildījies velotrenažera. Iesildījos nevis kardio režīmā, bet tīri tā, lai iesilst kājas. Paminos kaut kādas 4-5 minūtes un tā uz lielāku režīmu, lai jūs tieši kvadricepsus viņi ir iesilst, jo man būtu 5-5. Tagad es esmu šeit un es taisīšu nolīdzēnus, jo lai 5-5 normāli izpildīt ringinājumu, ir jāiesildi arī muguras lejasdaļa, kurai būs ļoti liela svota tupienu laikā. Tā kā tagad jūs taisīšu pāris piegājumus arī nolīdzēnus. Vēl pēdējais, kas ir svarīgi pirms pašu pietupienu, ir iesaldīt ceļus. Nu, tāpēc, ka ceļiem arī būs ļoti liela slodze un to var izdarīt ar nelielām vienkāršām kustībām. Nu tā, esmu sācis taisīt pietupienus, ko es varētu teikt. Pietupienus noteikti izceļu kā pašu svarīgāko kāju vingrinājumu. Nu, svarīgāka par viņu nav. Jo, piemēram, spēka triscīnieki, viņiem praktiski pietiek ar vienu šo vingrinājumu, lai ļoti labi attīstītu savas kājas. Tāpat šis vingrinājums arī ļoti man patīk, jo es no viņa jūtu gan kājas, gan ikrus, gan dibenu. Muguras lejasdaļa un visas citas tādas stabilizētāju muskuļu grupas. Bet vēl svarīgi tas, ka šo vingrinājumu jāveic ļoti tehniski pareizi. Un nu, jāpievērš ļoti liela uzmanība pašai biomehānikai, tehniskai izpildei. Un par sīkumiem, kas ir būtiski, es pasaudzīšu pēc nākošā piegājuma. Ko es gribēju pateikt par šo vingrinājumu, kas būtu daudziem jāzina. Tā saucamā bloķēšana. Bloķēšana sastāv no trīs punktiem. Pirmais punkts, taisot pietupienu, ir jāievelc dziļa ielpa. Līdz ar to mēs nostiprinām savu krūšu kurvi, kas palīdz, lai ķermeņa augšdaļas nenoliektos priekšu.
Kā otrs bloķēšanas punkts ir muguras apakšējās daļas atliekšana atpakaļ un jostas muskuļu sasprindzināšana. Līdz ar to mugurkaulāja apakšējā daļa nonāk atliektā stāvoklī, kas ir ideāla poza, lai veiktu pietupienu. Trešais bloķēšanas svarīgākais punkts, kas arī pēdējais, ir preses sasprindzināšana, līdz ar to jostas vietas sasprindzināšana, kas palīdz arī mugurkaulu noturēt taisni. Viss saucas bloķēšana, un tas ir jādara viena iemesla pēc, lai nedabūtu traumu. Trauma šajā gadījumā var būt tāda, ja mugurkaulu netur taisni, vaugšdaļu vai lēsdaļu noliektu tur, tad var vienkārši dabūt diska trūci. Ja ilgācīgi tādā tehnikā izpild vinginājumu, līdz ar to centīsimies izpildīt pareizi, ar taisnu muguru, un tad iztiksim bez traumām. Tupties vajag zem 90 grādiem noteikti, tad arī strādās labā kājas un lielai gūžas muskuļi. Puspietupieniem, manuprāt, nav jēgas nekādas, es viennozīmi vienmēr cenšos tupties dziļi. Pašu savu izpildi, kā es treniņos, ko daru. Nu, es šo vingrinājumu tagad starpsezonā izpildu uz 5 atkārtojumiem. Piegājums neskaits, cik vienkārši, piemēram, sāku ar 60 kg pielieku. Un tā es izpildu katru to piegājumu pa 5 reizēm. Man nepatīk taisīt pietupienus uz lielāku atkārtojumu skaitu, piemēram, 8. Es labāk kājas jūtu pie lielāka svara un uz mazāk reizēm. Nu, tas iespējams ir manas ģenētikas dēļ. Citiem ir labu, varbūt savādāk. Jā, varbūt iesācējiem jātais labāk ir tomēr uz 10 reizēm vai 12. Un par cik vairākus gadus jau pieredis, tad man šis ir vislabākais 5 atkārtojumi. Tuvošos vairāk, piemēram, kaut noslēgumam, sezonas pīkam, tad es tupšu skatām 2 reizēm. 5 man ir visoptimālākais. Citiem jāskatās pēc paša standartā. Es ieteiktu cilvēkiem to mēģināt uz 8 reizēm. Piemēram, 5 piegājums pa 8 reizēm. Optimālākais variants. Protams, vienmēr galvenais ir, kam pievērsiet tai bloķēšanai, par ko es runāju, tupiena dziļumam noteikti, jo sekls tupiens, tas nav tupiens, viennozīmīgi. Labs tupiens ir tikai dziļš tupiens. Un, protams, jāskatās cilvēkiem pēc traumām, un tā varbūt cits nemaz fiziski nevar dziļi ietupies. Jāmeklē alternatīvas – dziļums, bloķēšana un 5-8, tas ir tas, ko es iesaku citiem. Mēs vinginājums tupieniem man ir tiep good morning. Tas ir noliecieni ar svaru stieni uz muguras. Nu, šis vinginājums arī ļoti būtisks un svarīgs, jo viņš ļoti labi trenē muguras lēsdaļu. Šo vinginājumu es izpildu parasti kādus 3-4 piegājienus ar ļoti maziem darbasvariem. Tā pēc iespējas izjustāk. Nu, kaut kur uz 8-10 atkārtojumiem. Nu, arī skatos atreiz pēc izjūtas. Jo es nedaudz trenējos ar intuitīvi. Es nekad nevienmēr trenējos pēc tāda plika plāna. Arī jātrenējas pēc savas sajūtas. Piemēram, atnauc treni. Un tu jūties, piemēram, tas ir vienkārši uzlādēts maksimāli. Tev ir tāds spēks iekšā, ka tu gatavs jebko pacelt. Tad arī, nu, ir attiecīgi jāpielāgo treņa grafikas un jāizlādējas. Bet arī ar mēru. Vai arī, piemēram, noskaņojums ir galīgi garām, diena tad grūti bijusi, masē ēst un tā tālāk. Un pēc plāna ir paredzēt smagais treniņš. Nē, labāk tad to smago uztaisīt par vidēju kaut kādu. Jo nebūs labi, ja organisms tavu to neprasa, bet tu viņam tik un tās piet rīkoties pēc režīma. Protams, jāpielāgojas režīmam, lai viņā varētu pēc viņus laika strādāt, bet labāk ir tomēr pasaudzēt mazliet un arī paklausīt savu organismu. Vēl ko es gribēju pateikt par šo vinginājumu. Līdzīgi kā
kā pietupienā arī jāveic tā saucamā bloķēšana. Zili ielpa, paspindzinam presi, liekam uz āru, dībenis uz āru, lai atkal nesatraumētu muguru un nedabūtu, piemēram, diska trūce. Diska iespējamība ir nedaudz mazāk, tāpēc šeit jāstrādā ar maziem svariem. Un vēl kas es strādāju šo piegainu bez jostas, tas arī speciāli, lai vai, nu, vidus daļa arī pati pieslēdzas un šie stabilizētāji muskuļi, kas ir apkārt vēdra, presa un sāna muskuļi, pieslēgtos un strādāt un trenētos. Tādēļ ar jostu viņa atslēdzas. Jā, kaut kā tā. Esmu pabeidzis izklupienus. Par šo vingrinājumu varu pateikt to, ka viņš arī ir ļoti svarīgs. Es viņu iesaku noteikti visiem izpildīt, tāpēc, ka viņš ļoti papildina pietupienu. Ja gribat lielas, izteiksmīgas un spēcīgas kājas, tad izklupiena ir arī viens no svarīgākajiem vingrinājumiem, kurš ir jāizpilda katrā bez mazvai kāja treniņā. Jo viņā ļoti strādā kvadricepsi un lielie gūžas muskuļi. Un vēl ko es varu pateikt ar šo vingrinājumu, tas, ka viņi var izpildīt dažādākos veidos. Viens veids ir, kad spērot plašāku soli, tas ir lielāku soli, vairāk strādās bibens. Ja spērs šaurāku soli, vairāk strādās kvadriceps. Līdz ar to katrs pats var izvērtēt, kā viņam ērtāk vai kādas viņam ir, piemēram, vēlmes. Un izvērtēt, kā taisīt šo vingrinājumu. Vingrinājums jātaisa ar vidējiem svariem. Viņā var kaut arī tādus smagākus svarus. Galvenais, lai vingrinājumu izpildes tehnikā ar to nemainās. Un jā, bieži neizpildu tikai tāpēc, ka es pēc pietupienam esmu vienkārši nenormāli noguris un man nekam citam vairs nav spēka. Tam tikuši pie nākamā vingrinājuma, jeb pēdējā manā kāju treniņā. Šis ir leg extensions, jeb kāju iztaisnošana šajā trenažierī. Ļoti labs vingrinājums tieši kvadricepsiem, jo kvadriceps ir ļoti labi izolēšanī vingrinājumā. Un otrs ir tas, ka piemēram šis vingrinājums ir ļoti labs iesācējiem. Sākam jau taisīt darba piegainus. Pirmais darba piegainis man ir ar
60 kg. Par šo vingrinājumu runājot, viņš ir vislabākā bāze pleciem, kāda ir. Noteikti, ja kas grib normāls plecs uzturēt, visiem jātais šis vingrinājums. Protams, var variet ar stāvu, sēdus, var smitā un tā tālāk, bet man vairāk patīk tieši sēdus un ar brīvo stieni. Šis vingrinājums ļoti labi attīsta deltu veida muskuļus, ja plecus. Strādā arī triceps ļoti. Un, protams, pieslēdzas arī delms. Nu tā, šo vingrinājumu pabeidzu. Pēdējais piegājums bija tāds jau drusku smagāks. Nu tā, ko es gribēju vēl pateikt, piebilst par šo vingrinājumu. Ir tāda, kad viņā arī var drusku pamanīt tehniku pēc saviem ieskatiem. Vairāk plecus izvēršot uz āru. Šitā zene. Pieslēdzas tieši vairāk izolējies deltveida muskuļi. Ja es vairāk elkoņu uz priekšu, strādās šie krūts muskuļi, kas ir pretslēga kaula. Nu, katram jāizvēlas, kā viņam labāk. Es, piemēram, vairāk pie lieliem svariem man aiziet elkoņu uz iekšu, līdz ar to atdodas arī daļēja slodze šiem te augšējiem pašiem krūšu muskuļiem. Man arī tas kā spiediem vairāk ir aktuāls. Bet, ja gribat tieši izolēt konkrēti deltveida muskuļus, tā lai nepiesaist krūšu, maksimāli plecus un elkoņus atpakaļ. Un arī es piegaina laikā atliecos atpakaļ, kas arī iedot iespēju strādāt krūšu muskuļi. Jūs negribat to vienkārši turpināt izpildīt taisni, bet nu ar lēni par kātri nemetot svaru, jo nu izvairīsimies labāk no traumas. Tagad, kā nākamais vingrinājums pleciem, man ir stieņa spiešana aiz galvas smitā. Smitā tāpēc, ka kustība šī vingrinājumā man tad ir kontrolētāka. Vairāk izolējies deltas un triceps. Nu, vairāk, protams, aknes ir uz deltām. Kā arī tas, ka vingrinājums šis izpildot viņu aiz muguru, aiz galvas, ir lielāka iespēja traumatismam. Bet ja viņu izpild tieši smitā, līdz ar to mēs samazinām šo iespēju gūt kādu traumu, jo plecs diezgan vārga vieta un šos vingrinājumu izpildot, nolaižot stieni pārāk zemu, var iestiept saites, var būt dziļu kādu traumu iekšā plecā. Un pat profesionāli atlēti neizpildu šo vingrinājumu pilnā kustībā. Es, piemēram, viņu izpildu tikai līdz aptuveni šai vietai. Jo tālāk es jau jūtu diskomfortu izpildot šo vingrinājumu. Un līdz šai vietai izpildot, man ļoti labi strādā pleci. Galēja augšējā fāzē es ļoti labi izjūtu tricepsu. Un šo vingrinājumu es parasti izpildu 4 piegājumus pa kaut kādām 8 reizēm. We'll be right back.
kas ir nonākuši pie pēdējā pleca vingrinājuma. Tas ir handuļu celšana noliecienā gar sāniem. Šo vingrinājumu es izpildīšu sēdus, tāpēc, kad viņu nu, var izpildīt arī stāvus, tikai man pēc pietupieniem un kājām vispār noguris ir muguras lēsdaļa. Es negribu par to domāt un iespringt, ka man tā muguras lēsdaļa šai vingrinājumā strādās, tāpēc šo vingrinājumu izpildīšu sēdus. Šis vingrinājums ļoti labi nodarbina deltoida muskuļus. Tāpat arī trapecveida muskuli nodarbina, tāpēc, ka tas noliecies uz priekšu. Celšana notiek šādā tā veidā, kā arī tiek nodarbināta nedaudz plecā aizmugurējā daļa. Šo vingrinājumu es izbeidzu parasti 4 piegājumus pa 8 reizēm.